Matīšu pamatskolas skolēniem sporta stunda. Ar mācību gadu otro semestri sporta stundas viņa aizvada ārā slidojot. Mācību grafiks pielāgots tā, lai divas sporta nodarbības būtu pēc kārtas, lai pietiktu laiks kārtīgi izslidoties, pārģērbties un aiziet atpakaļ uz skolu. Paši bērni sporta nodarbības uz ledus vērtē pozitīvi, jo tā iespējams gūt jaunas iemaņas ziemas sporta veidos. Ļoti forši, var vismaz saigā gaisā pasportot, nav vismaz zālē kaut kas jāspēlē un tā. Baigi forši arī man patīk, ka var vairāk svaigā gaisā uzturēties, nevis iekšā zālē spēlēt futbolu vai ko, kaut kas vismaz tāds, ko var ziemā izbaudīt. Cik gadus jau slidojat? Es no bērnības, bet šogad mēs skolā pirmo gadu. Aha, es jau no 5 gadiem slidoju, visu laiku nāku šeit slidot. Tagad mums ir uztaisīti jauni vārti, borti, forši. Uz laukuma vienlaicīgi atrodas divas skolēnu klases, šoreiz sporta nodarbība 5. Un 9. Klāšu audzēkņiem. Sporta skolotājs uzsver, ka slidošana skolā nav pirmo gadu, taču slidošanas iemaņas krasi atšķiras dažādās vecuma grupās. Principā lielākā daļa ļoti labi slido, tiem, kuriem ir pašiem savu slidus, jo ikdienā viņi nāk, var redzēt ar katru stundu, mēs labāk slidojam, bet ir arī tādi, kas, var teikt, pirmo reizi mūžā uzkāpus slidā. Ceturtā daļa aptuveni no skolniekiem. Šajā ziemas sezonā slidotavai uzlikt jauni borti un apgaismojums ļauj slidot arī vēlās vakara stundās. Vakaros slidotava ir pilna, stāsta sporta skolotājs. Slidot nāk gan bērni, gan viņu vecāki. Priecājos, ka Matīšos ir tik atsaucīgi arī vecāki, kur nāk kopā bērniem slidot. Un principā vakaros šeit pie apgaismojuma slidotava ir pilna. Kad viesojāmies pie Matīšu pamatskolas bērniem, slidošanas iemaņas atsveicināja arī bērnu mammas. Viņuprāt, šādas nodarbības ir nepieciešamas un ne visiem skolēniem pieejamas. Tā vajag katru gadu visu laiku nākt slidot. Varši ir. Visiem tā būtu paveicies kā mūsu skolē. Es vispār pagājušajā gadu pirmo reizi slidām uz kapu. Bet šogad jau ir labi, jau nākam pa vakariem slidojam. Man ir bijusi pieredze, bet tad bija pārtraukums 5 gadi, tagad atkal. Šodien pirmo reizi pēc 5 gadiem. Kas mudina kāpt uz slidām? Bērni. Atcerēties jaunību vai ko, es nezinu. Ar bērniem, jā. Bērnu vecāki jauniešus iesaist arī dažādās aktivitātēs saistītās ar slidošanu, kā arī palīdz sagādāt inventāru. Šajā slidotavā jau aizvadīts pirmais draudzības hokeja turnīrs, kurā piedalījās Matīšu un Valmieras mazie spēlētāji. Cenšos, teiksim, vairāk vai mazāk Matīšu puikas piesaistīt viņa vecumu un jaunāks, lai vairāk interesi būtu par slidošanu. Arī dabajām, teiksim, Matīšu skolai slidus. Bija iespēja dabūt lietotas slidus, tad arī viņas dabūja tās slidus un cenšos, teiksim, tā, lai bērniem būtu interesi par to ziemas sporta veidu. Slidoju, jo man patīk hokeju skatīties, un es atbalstu hokeju, tāpēc arī slidoju. Kā tev? Man patīk, tas ir interesanti. Ziemā ir ko darīt. Hokeja entuziasti novērojuši, ka gados vecāki bērni slidot māk, taču tendences parāda, jo jaunāks bērns, jo mazāk iemaņu slidošanā. Īstenībā bija pagājuši, kad man tāda situācija ieeja no 1. Līdz 4. Klasei iekšā. Bērni gribat spēlēt hokeju, jā, slidot mākam, kas ir slidas. Tā arī, tiksim, mans dēls arī veda viņus. Braucām uz Vidzemes olimpisko centru, jo ziema bija kāda bija. Un braucām, sestdienās mācījāmies, lai mēs varētu startēt zelta ripā. Tā kā, un ja šogad jau ir progress, ka šeit redz pilnu slidotavu, tad jau ir tiešām progress. Sporta nodarbībā skolēns slido uz ātrumu, veids dažādus veiklības vingrinājumus un uzspēlē pa kādai spēlei. Vai sporta nodarbības rīkot svaigā gaisā, atkarīgs no laikapstākļiem, norāda sporta skolotājs. Un šogad ziema tiešām ir izdevusies.